Pavisam drīz tiks uzsākts projekts Tosi Latvija, kas paredzēts bērnu un jauniešu uzņēmējdarbības, līdzdalības un sadarbības, kā arī komunikācijas prasmju paaugstināšanai reģionos. Pirmā Vidzemes reģiona partneru tikšanās norisinājās Madonas jauniešu centrā KUPS, kur par projekta virzības prieda partneri no Cēsīm, Gulbenes Alūksnes, Madonas Jaunpievalgas, Priekuļiem un Cesvainas. Projekta mērķauditorija ir bērni vecumā no 7 līdz 12 gadiem un jaunieši no 13 līdz 25. Kopumā ir paredzēts aptvert un iesaistīt 1000 jauniešus. Un projekta galvenās aktivitātes ir saistītas ar uzņēmēju darbību, ar līdzdalību un sadarbību un komunikāciju. Tas nozīmē, ka viņi varēs attīstīt šīs savas spējas. Projekta ietvaros tiks organizēti uzņēmējdarbības ideju forumi, tikšanās ar uzņēmējdarbības līdzdalības un sadarbības, kā arī komunikācijas viedokļu līderiem un ekspertiem. Plānotas arī tādas aktivitātes kā kafija ar politiķiem un saldējums ar lielajiem. Tiks organizēts arī 2 dienu sadarbības un komunikācijas apmācības un tīklošanas pasākums. Domāts ir arī par jauniešu dzīves stila bloga izveidi. Tā mērķis – vēstīt jauniešiem, ka arī dzīve laukos var būt interesanta, aizraujoša un patīkama. Projekta laikā tiks arī rakstīts blogs dzīves stila, kur jaunieši varēs startēt ar saviem rakstiem. Raksti būs gan par jauniešu dzīves stilu, gan par veiksmes stāstiem. Un tiks aicināti, šajā projektā tiek aicināti iesaistīties brīvprātīgie reportieri, jaunieši, kuri tad var parādīt arī to, ko viņi prot, un tā kā varbūt, kam tas interesē, kas vēlas studēt, piemēram, komunikāciju tālāk, kad viņi varētu, tas varbūt viņu pirmais atspēriens. Līdzīga veida pasākumi jau 3 gadus notiek arī Gulbenes novadā, un gūtā pieredze ir izrādījusies patiesi pozitīva. Viena no plānotajām aktivitātēm ir kafija ar politiķiem. Vienkārši bija iespēja, ka tie jaunieši varēs sanākt kopā un ar deputātiem spriest, ko mēs varam darīt pirmkārt, kas mums trūkst, kur mums deputāti var palīdzēt, vai kaut kādi citi, teiksim, pagasta vai novada domas darbinieki, un ko mēs paši varam darīt, jo tas nav tā, apmēram aizbraukt, tiešām izvilloties un pateikt, vai te nekā nav, viss ir slikti, mēs braucam prom, bet nē, bet tieši tādā struktūrētā veidā sakarīgi izrunāties, ko mēs varam visi kopā darīt kaut kāda jautājuma risināšanai. Liena uzskata, ka ir svarīgi sākt strādāt ar bērniem jau sākumskolas vecumā. Tas ir kaut kāds pirmais solis, kad viņi var satikties ar tiem deputātiem, uzdot viņiem jautājumus, kas jūs tāds esat, ko tās deputāts dara, par ko ir jāmācās ļoti jūtu par deputātu, nu, arī cik deputāts pelna, nu, tā, bērniem interesē šādi jautājumi. Bērns jau redz, ka viņš var nebaidīties, ka viņš ar tādiem politiķiem var satikties un runāt. Projekta uzsākšanas seminārs notiks 7. martā Rīgā.